Sveiki, draugi! Esam atbraukuši uz kārtējo copi. Šodien smaids pavērsies tiem, kam nepatika zuši, tāpēc, kad esam brekšos. Ar brekšiem ir tā, ka viņi necieš mani, es viņus ar īpaši nemīlu, bet, nu, izaicinājums ir mests, un man ir viņi jāpievar, jo attiecības mūs tādas saspringtas ar viņiem, kad es parasti braucu, neko jēdzīgu nenoķeru. Vai nu vispār neko, vai nu kaut kādus mazus plicēnus, nu, pa lielam. Tā ir tā zivs, kuru es nāsu atkodis, kuru es mēģināšu atkost. Sveiciens Dāvim, mums ar viņu abiem ir īpašas attiecības ar breksi. Esam šodien pie Lielupes. Pirmo reizi šajā vietā, vēlāk piebrauks darba kolēģis. Skatīsimies. Sāksim laikam ar pastrādāšanu, jo krasti nedaudz aizauguši, vienmēr līdz izskaptī jābūt, ja brauc uz nezināmu vietu. Pagājušo reizi prasīja, kas tā pa izskapti ir. Izskapts ir kaut kāds ķīnietis, saucas Luks no Luks Tools. Nezinu, kāds var iegoglēt, ja ir interese, bet nu, mēsls. Labākais aiziet uz mežu, normāli koka kātu dabūt pašam uztaisīt ručku, un tā var gāst. Labi, sākam strādāt. Nedaudz plāni pamainas jau uzreiz sākuma barību uzjaukšu, lai viņa ievalkas, kamēr es pļauju. Redz, ko man iekšā ir nedaudz jau balti ar pinkiem spainī. Un veidosim barību šodien no kaut kā tam līdzīga. Viens ir NGMX, melnais breksis. Otrs ir Lokas. Viktorī. Iemauksim šitos 2 kg un zaļos cepumiņus. Vajadzētu it kā pietikt. Pēc tam, ka metīsim iekšā, tad vēl tur visu kaut ko ķepināsim iekšā barotavā. Bet galvenā barība būs no šiem. O, šitam baigie gabali reku. Liela frakcija. Tieši kā breksim. Vajag lielajiem. Smaržo baigi. Tā kā kaut kāda kožļena. Šitā gal smalkāka, bet iekšā visādi daudz visādi krikumiņi. Ļoti daudz, mazi smalki. Un šitos krikumiņus. Bet man patīk viņus ar krušu samalt nedaudz. Šoreiz derēs. Būs lielāka frakcija lielajam breksim. Kaut kādu puspāciņu iemačīsim. Pamētāsim svinu, lai atrastu punktu, kur makšķerēt. Pārbaudīsim, vai zāles nav. Kaut kur kādu cietāku punktu jāatrod. Ideālā variantā, kur gliemeži. Vienkārši, tā teikt, nomarķēsimies. Vecie klipši, tie parasti auglis smuki plēši. Ja tuvā distancē ieklipsēti un met ļoti tālu metienu. Aptekam šādi palkam. Skatamies, kādu informāciju makšķeres galā nodot grunts. Bet svins man nav ideāls. Vajag tādu ar pumpiņām. Barī, skaista gatava. Paņēmuši to lielo barotavu speciāli, kas ir fīderim. Pamētāsim iekšā
katra punkta kaut kādas 4-5 lielās barotavas, nu, pamatīgas viņas. Nedaudz jāpastrādā, pirms var sākt copēt. Punktus atradām, varam siet sistēmu. Sistēma nebūs grūta, diezgan viegla. Redz, ko ir karabīna ar grozulīti uz auklas uzvērti. Vienkārši staigā pa auklu brīvi. Te gan man ir aukla, reku dubultā sasieta. Te augšā ir mezglis. Tad apakšā cilpā ir ielikta tāda gumijas bumbiņa, tā kā ikrs. Un tagad feeder gumija jāsien klāt. Feeder gumiju šoreiz šitādu paņēmu no lastoņi melnā krāsā. Un pavadiņu gatavās lieku no feeder koncepta. 70 cm gars, 12. Numura āķis. Un manas mīļās barotavas. Slāpju pieri, bet beidzot kāti ir samesti. Diezgan labs laiks pagāja, kamēr te iztīrīju visu, kamēr atradu punktu, nomarķējos, kas ir ļoti svarīgi, kamēr barību sajaucu. Tā kā varam sākt gaidīt. Tas, ko pagaidām es iemetu, tur es vienkārši barotavā liku iekšā tīri to barību, ko samaisīju, bet šodien man līdzi visādi gardumi arī. Protams, kukurūza, bonduele, neviena cita kā bonduele. To suliņu starp citu barībai var pielikt klāt forši, skalīgi piemirsu, bet nu, tas vispār būtu baigā štēle. Baltie, tad te ir baltie kopā ar sarkanajiem, mēslu, tās nakts sliekas, nakts tārpi, un te ir arī parastās sarkanās sliekas. Tā kā eksperimentēsim, mēģināsim uz visu. Šodien es apņēmies to breksi noķert, tā kā mūs viņš jādabon. Sataisīsim putriņā baltos. Speciāli tāds dzirnaviņas, ar ko tārpus samalt, tikai es esmu pazaudējis trauciņu kaut kur baigi veiksmīgi. Tad nu izlīdzēsimies ar šo pašu. Kāda putriņa sanāca. Nu re, un šito mēs liksim barotavā iekšā spiedīsim. Tāpat arī paņemšu kukurūzu, samalšu. Skaistums, kukurūza arī perfekti izmalās. Baigi labā lieta šitā. Tās dzirnaviņas. Ja kādam interesē, pirko es Jelgavā, mums tā boda Mr. Fish. Parādīšu pēc tam, ko vēl pie viņa sapirkos. Tur prikulīgas lietas. Tiešām. Pīļu ģimenīte ciemos atpeldēja, bet redz, ka bailīgi. Jāklusē nevar daudz runāt.
Pirmā zivs ir, bet ne īstā. Asarīt un ierīs ļoti dziļi. Es skatos, jūs to esat izdarījuši. Jūs saspiedāt iepriekšējiem video 700 laikus. Tas nozīmē, ka man jāturpina mana kulinārijas karjera. Nu, teikšu tā, komentāri bija ļoti interesanti. Paldies, ka atbalstījāt. Lasīju ar smaidu. Un tā kā būs vien jāturpina gatavot, centīšos profesionālāk. Viss nav tik traģiski, kā izskatījās. Es māku šo to gatavot. Vienkārši pirmo reizi filmēju kaut ko tādu, un es nezinu, kāpēc uznāca tās papildus uztraukums. Gribēju ar parunāt nedaudz pa dzīvi, pa turpmāko, tā teikt, kanāla nākotni to, ko nedēļu laikā lieta tāda, ka tagad sākas kulšanās sezona un būs jākuļ graudi man. Tas nozīmē, ka video iznāks iespējams retāk. Un katrā gadījumā es centīšos jūs kaut ko uzfilmēt, bet nu, neķeriet kreņķi, ja iznāks, teiksim, vienreiz divās nedēļās, varbūt tās pusotrā nedēļā. Nu, centīšos kaut kur aizbraukt, ja lietus būs, vismaz kaut ko uzfilmēt, parādīt jums. Un tā kā tuvojas rudens, gribētu, lai jūs komentāros varbūt ierakstat, kādas zivis jums interesētu, lai es ķertu tieši rudenī, jo man ir doma aizbraukt uz butēm, un noteikti vairākas reizes, bet tas ir kaut kad, nu, teiksim, septembra beigas, septembra vidus, kaut kas tā es saskatu, nu, tādus rezultīvākās copes. Tad noteikti brauksim Vēdzelēs, tas ir vēl vēlāk, tas ir kaut kur jau novembris, Vēdzelē ar šogad es esmu apņēmies pievarēt. Tad Zandarts uz filejām Lielupē, ķersim arī to. Varbūt, ja jums ir kādas idejas, vai nu, ja jūs zinat ļoti labu vietu, gribat uzaicināt ciemos, braucam, rakstiet droši. Un Miķels arī klāt, beidzot. Pulkstens pat vēl pusviens nav. Jā. Un vēl viena ziltiņa. Šoreiz jau kaut kas smukāks bišķi. Raudiņa. Ha-ha-ha. Varbūt sāksies copīte. Pēc tam te laivas braukāja, čakarēja prātu. Bet nu, diena vēl gara. Viss vēl priekšā. Jā, kaut kas maļās. Beidzot klikīt? Nē, nav asars, man liekas. Jā, asars. Šodien nesagaidīsim. Treksi. Nu. Ašuks. Kaut kas tīrinās. Māziņš. Raudiņš. Raudiņš. Vēl viens raudiņš. Raudas tēc tādas. Šitās labunietas ritīgākās. Vincent, tas te nav to zin, cīko visu. Tiks vaļā no laivām. Kaut kas jau zalīdāks mums te nāk ārā. Bet breksis vēl nav. Nu, kas tur ir? Raudiņa. Opa. Tā jau smuka izmēra rauda. Nu, kam tas skaitas smuks izmērs? Mans smuks. Citam maz. Bet vismaz kaut kas cits. Kaut kā tā pagaidām iet. Diezgan interesanti. Ik pa laikam kaut kādas zivis noķeru, bet nu, raudas vai asari. Un baigi copē traucē laivotāji. Un ar ūdens močiem. Visu laiku braukā turpu šurpu tieši virs sabarotajiem punktiem galvenais. Labi, nu upe ir visiem, bet tas, ka viņi atbrauc te priekšā, vēl met kaut kādus līkumus, līkločus tur... Tā kad, nu, pazīmēties. Jāgaida. Vairākas stundas jau pagājušas. Pulkstens jau 20 pār 3. Cerams, ka breksis pienāks. Cerība mirst pēdējā. Pasūtīju AliExpressā skaitītāju. Cerēju varēs brekšus skaitīt, bet nu...
laikam būs jāskaita asari, raudiņas un vīķe. Septiņas zivis ir. Turpinam gaidīt. Šitas ir kaut kas jauns. Vēl viens zviedrs. Izskatās galīgi bēdīgi. Pagājušas kaut kādas 3 stundas bez copes. Laikam jātaisas prom no šitās vietas. Izvilksim lielo lomu. Šī tā reize, kad kaķis mājās pats miesies, ko es viņam te atvedis esmu. Pa lielam 7 zivtiņas, asarīši mazie un šādas raudiņas. Nu labi, šitās voblā būtu forši ielikt, bet nu ko es 3 zivis likšu voblā. Tā kā braucam vakarā, mēģinam citu vietu. Esam citā vietā. Braucot uz mājām, ieslēdzās neliela pārdoma par to, ka nav īstā diena copei. Todien bija plus 30 grādi, ļoti strauja laika maiņa. Nu re, pagaidījām nedaudz, pagājušas kaut kādas 4-5 dienas. Esmu atkal pie Lielupes, šoreiz citā vietā. Un tagad sēdēsim uz nakti. Tā kā mēģināsim vakara breksi, rīta breksi piemānīt. Barību jau iejaucu, tur pilnīgi tas pats, kas pirms tam. Šoreiz tikai pieliku klāt šādu no NG miksa breksis parastais. Bet arī melno breksis iejaucu tos pašus krikumiņus, viss tas pats. Samalsim arī tārpiņus, samalsim kukurūzu un tad jau varēsim mest iekšā. Tagad gaidām, kamēr barība uzbriest. Nu redz, ka te jau krietni veiksmīgāk kā iepriekš. Sāk jau satumst. Būtībā bija pliči. Un copīte. Bet tagad līdz ar tumsu pliču copis kļūst retāks. Un gaidam breksi. Bet īstā brekša copa būs no rīta. To es jums garantēju. Šī vieta ir tāda, kur no rīta jābūt.
Tagad galvenais ir mūsu to punktu sabarot, ik pa laikam kaut ko uzdot virsū un mēģināt varbūt kaut kādu bonusiņu dabūt. Jāuzliek uz kātiem šitās gaismiņas. Bet ko es gribēju pateikt? Atcerieties, es rādīju zušos šitās lādējumās, kur iekšā nāk baterija, viņas forši var paņemt uzlādēt un lietot mūžīgi. Identiski tādi paši kā šitie. Reku, tikai iekšā nāk baterija. Tad iedarbināsim. Opa, apskatieties, cik forši spoži. Nav ne fosfors, nekas. Tikai uz bateriju lampiņa un smuki var uzlikt uz spicītes. Šitie ir jelgavniekiem paveicies, jo uz vietas var dabūt Mr. Fish veikalā. Baigi interesanti tādi. Tā kā es sūtīju no Ķīnas, kamēr tur atnāca 2-3 nedēļas, a te jelgavā uz vietas. Un vēl ko es gribēju parādīt, ko es tur atradu interesantu, ir arī pludiņi. Tāda paša veida uz baterijām, kas strādā. Tālīt tās ieslēgšu. Šitie mums noderēs kādreiz, kad brauksim uz pludiņu copēt. Vai uz līņiem, vai kaut ko citu. Nu, hops, o, apskatieties. Super! Pludiņam spicīte, visa spīd. Es domāju, viņu ritīgi tālumā varētu redzēt. Un šitas arbītenī Jelgavas veikalā es atstāšu linku aprakstā. Jau mūsu copē. Kaut kas laikam maziņš. Kas tad te? Izmars sāk ļoti lielāks pišķi. Tas labi, bet nav vēl īstais. Es nezinu, vai kamerā var pateikt, bet kreisajā pusē ir tas ar bateriju spīgulīts un labajā pusē ir tas jāņtārpiņš fosfora. Redziet, kāda atšķirība spilgtumā. Tas ir krietni spilgtāks. Tā kā baigais jaunatklājums. Un tie pludiņi arī šveikalā teica, ka tur vēl baterija nāk komplektā un pēc tam vēl ar atsevišķu var nopirkt. Mainīt, cik gribi. Ja no gadījumā negribas lādēt, viņas tur ar kapēkas maksā. Kaut kas smukāks nāk ārā. Opa! Ir pirmais beksītis. Nu, redz kāds plāksterīts. Paskatieties, kā viņš ēdis manus cepumus saļos. Reku ritīgi vistā kārā. Super! Tas nozīmē, ka viņš barojas.
baigi forši šitā pamosties ar diviem brekšiem. Pirms tam copes kļuva ļoti retas. Iekāpu mašīnā un aizmigu. Pulksten divos tagad pamostos. Skatos viens kāds smūki raustās pumpējis. Izvalku to ārā. Pēc tam skatos otru auklu ar kaut kā aizgājuši uz sānu. Un otram galā ar breksis. Forši. Galvenais ir turpināt barot. Neapstāties. Ot, jāstrādā, nedrīkst pa nakti gulēt. Visu laiku viņam kaut kas ir jāuzdala uz tā galda virsū. Lai no rīta vat, ka modīsies īstiem prekši, tur viss būtu saklāts. Atkal kaut kas smukāks. Opa. Baigi forši pretojas. Šodienas lielākais. Jā. Un šitas ir breksis. Baigais skaistulis. Kilogramam jābūt. Šīs te gļotis, kas paliek no brekša uz pavadiņas, gan obligāti novācam, kaut vai maziņš pikucīts. Tas viņu atbaida. O, atkal smukāks. Iespējams, ka pēdējā zivs šodien jātaisis jau mājās. Oh, ka uzpumpē smuki. Jā. Ka puikiņš pumpē. Tas nemaz nav breksis. Nu, paskatieties, kāda skaista raudiņa. Bonus pie brekšiem. Labi, šito makšķeris es apakaļ nemetīšu, vai uz otru ar copi. Nu. Oi. Arī kaut kas. Pārsmuka izmēra. Vai arī ne? Standarta plākstarīts. Nu, skatāmies, kas te mums šodien sanāca. Diezgan īstenībā. Beidzot brekšus varēju pavilkt. Sadāk visu laiku nesanāca smuki. Šoreiz izmaz kaut ko dabujām. Izbēršu spainī, apstīšos lielākos. Nu tā kaut kā. Apskatieties, piemēram, šitais baigais makans. Smuki breksēni.
Un reku raudiņa. Skaisti. Nu nosversim, cik ir. Kilograms un 30 grami. Opa, tad tā arī bija lielākais ap kilogramu. Un rauda. Man rekords 600. Aptuveni tas pats vien ir. Nu tālūk šoreiz. Cerams, ka jums patika. Kaut kāda informācija arī noderēja. Esmu laimīgs. Beidzot manas izdevās priekšus pavilkt. Turpinam ar to, ko daudzi no jūs gribēja. Tūlītās pagatavosim. Aiz muguras grills jau deg. Tad šodien gatavosim noķert tos breksīšus un raudiņu vienu. Viss smuki kurās. Šoreiz dabīga malciņa. Nav ogles. Un reku mūsu ziltiņas. Vakardien, vakarā, pēc kulšanās, pus 11. Galīgā tumsā jau, es viņus pārgriezu un iesālīju. Svarīgākais ir griezt par muguru, nevis par vēderu. Protams, par vēderu krietni vieglāk, bet jāgriež par muguru, tāpēc, kad visi tauciņi, visas suliņas satek šajā rajonā un neaiztek nekur prom. Ja pārgriež par vēderu, viss vienkārši iztek ārā. Tēma obligāti grieziet par muguru. Jā, vakar es uzliku sālīti, uzliku piparus, viss kā pienākas. Un tad, nu, tagad gatavosim mērcīti, ko pārliet pāri, un liksim cepties. Mērcītei visam vienkārši, neko daudz nevajag. Te ir krējums ar majonēzi kopā sajaukts. Tad mums vajadzēs papriku, ķiploku, dīli un pētersīli. Sākam. Zivtiņas liksim uz foliju. Tā, kaut kā mēģināsim viņas te sabīdīt, cik mums saies. Pa maz rūmis grillā piecām zivīm. Nav lielas, bet derēs. Tā, zivtiņas paņemsim tagad ar citroniņu. Pārliesim, pārgriežam citronu un aiziet. Forši suliņu citronu virsū. Citrons izspiests. Tagad varam turpināt griezt mērcītei. Paņemsim ķiploku. Sagriezīsim. Lūk tā, skaisti, ķiplociņš, jo smalkāk, jo labāk, mērcītā iekšā. Tālāk ņemsim papriku. Papriku var arī nedaudz lielākos gabalos, te nav baigi pa to jāpārdzīvo. Kā būs par mazu. Lūk. Skaisti. Un tad, kas mūs atliek? Dīle un pētersīls. Tagad paņemam kārtīgi visu, izmaisam. Oj, skaistums, psiekals jau pilna mute. Iznāk mums reku šāda mērcīte. Nu un tagad liekam pāri ziltiņai.
šādi paņemam forši. Noklājam visu. Izrādās, ka mums bišķi pa īsu. Pietika trīs ziltiņām tikai, bet nu man jāpaliet jābrauc kulties. Tā kā būs labi, nekrītam kreņķī. Darīsim pa old school metodē. Man nav tikai ķiploks pie rokas vairāk. Bet saku, man jāsteidzis. Hopā. Izdarīsim šādi. Saliksim citronu virsū. To, kas te palicis. Un dillis. Nekautrēsimies. Krāmēsim ritīgi virsū. Vai nav skaisti? Šīm zivīm vēl ķiploku vajadzēja piegriezt. Agrāk es tā darīju, vienkārši paņēmu citronu šķēlītes, saliku virsū, pa virsu dīles un ķiploku daiviņas sadriezu. Bet nu jaunā metode šī nu daudz karšīgāka. Braucam iekšā ar zivtiņu. Tas jau process var sākties. Tagad skatīsimies. Es parasti paņemu, attaisu vaļā, pabakstu nedaudz ar dakšiņu, paskatos, kāda ir gaļiņa. Ja ir laba, tad ņem nost. Redzēt jūsu vēlmes izpildu. Gribējāt? Saspied iepriekšējiem video 900 īkšķīšas. Laikam gribēju redzēt, lai turpinu gatavot. Bet daudzi rakstīja par kūpinātavu. Kad nu zūšus vajag kūpināt, jā, vajag piekrītu, bet man nav kūpinātava pavisam vienkārši. Es vienīgi aizdomājos par to, ka daudz YouTube dara, tā, kad liek iekšā kanālā tādus tā kā ziedojumus. Teiksim, man apakšā zem video ir iespēja nospiest paldies par mans veidoto saturu, nomest kādu kapeiku, un tad es uztaisu tādu tabuliņu, ne tabuliņu, bet līknīti. Teiksim, grills maksā 300 eiro, un tad, ja jūs noziedojat 2 eiro, pielieku klāt. Kāds noziedo 10 eiro, man jau ir 12, un tā mēneši no mēneša man pildās, līdz man būs grills, un pavasarī varēsim jau grillēt. Kūpinātava līdz būs. Jo rudenī, kad es braukšu uz butēm, no butes kūpinātas, tas ir bomba. Tā kā uzrakstiet komentārā, ko jūs par to domājat. Vajag man ziedojumus vakt vai nevajag? Izskatās, kad ir gatavs. Parasti paņemu šitā kaut kā maliņas, reku forši mīksti nāk nost. Nozīmē, kad ir štēle. Šoreiz maliņas vairāk tā kā pasautējās, bija mazi grādi. Citreiz uzliek lielākus grādus, tad viņas var tā pacept vairāk. Uzstieties kādas soliņas. Nu, skaisti, lai vairāk te piebilst. Robi, man liekas, ņemt ir lieki. Tāpēc jau viss skaidrs. Uku forši nonāca nost. Visas garšas. Un ķiploks. Bomba. Iesaku šito. Pamēģiniet. Un redzēsiet, ko nozīmē šī recepte. Labi. Paldies, ka skatījāties. Uzspiešiet īkšķus, ja patika mans veidotais saturs. Un kā jau minēju tagad, pulšanās sezona, iespējams video būs retāk, bet neķeriet kreņķi. Abonējiet kanālu un tiksimies nākošajā video. Čau!